Nu, jau esam pienākuši jau pie nākamās cīņas. Atkal lietuviešu sportisti. Šodien mums ļoti daudz lietuviešu. Kāds cīņas šovs bez lietuviešiem? Tas nav iespējams. Un šobrīd mēs redzam TV ekrānos jau nākamo sportistu. Šī cīņa vēl joprojām, kā jau teicu, nevis vēl joprojām, visas šīs cīņas arī atlikušās cīņas, viss būs pēc MMA noteikumiem. Šobrīd mēs savos ekrānos redzam Vitautas Sadauskas, ļoti populārs lietuviešu sportists, populārs vairāk kickboksu pasaulē, ļoti titulēts, cīnījies arī par dažādākiem kickboksu tituliem, cīnījies arī lielajā K1 Japānā savu laiku, bet šobrīd ir kaut kā pēdējā laikā ir pārklucējies uz MMA. Tiesa, aiz muguras viņam 4 cīņas, visi zaudējumi, bet zaudējumi tikai un vienīgi pēc punktiem. Tātad šim sportistam ir ļoti labs fiziskā sagatavot, bet šobrīd mums ekrānos Latvijas pārstāvs Vladislavs Gusevs, kuram aiz muguras ir 2 cīņas. Vladislavs ir jauns sportists, 18 gadi, talantīgs. Viņam ir, teiksim tā, es domāju, ka viņam ir laba nākotne. Manā skatījumā sportists ir talantīgs, daudzsološs. Debiju piedzīvoja 15. Gada novembrī uzvarot Gvido Granauski. Pēc tam sekoja uzvar pret Ediju Upenieku, Saldinieku. Un teiksim tā, ka šobrīd ir ļoti nevainojama statistika Vladislavs Gusevs, lai arī izskatās diezgan pārliecinoši. Bija ģērtuvēs, viņš bija uztraucies, viņš teica, ka ļoti uztraucās, pirms jebkuras cīņas uztraucās, tas tikai normāli. Nu ko, pirmais raunds varētu sākties, vēl galvenais tiesas, tad Rimkevičs atgādina abiem šiem sportistiem noteikumus. Saka, ka ir jācīnās godīgi, klausiet tiesnešu komandas. Nu ko, pirmais raunds var sākties. Vladislavs Gusevs vairāk pārstāv, viņš ir pasaules un Eiropas kausa. Uzvarētājs Pankrationā, Baltijas čempions Pankrationā. Savukārt, kā jau teica lietuvietis, viņš nāk no kickboksa. Cīnījies arī vairākas reizes par pasaules čempionu jostām, bet laikam, cik man zināms, neviena no šīm jostām nav iegūs, bet vienmēr parādīs ļoti lielu raksturu. Un lielākā daļa cīņas, kurš zaudēs principā tikai pēc punktiem. Redzam, jā, nu, lietuvietis tā kā īsti nejūtās savādā MMA ringā. Tiesa, viņš prot cīnīties, es zinu, ka viņš arī prot lausties, viņš arī zina pielietot māk, arī pielietot arī sāpu paņēmiens. Nu, redzam, tie cīņi ir diezgan piesardzīgi, arī Gusevs. Gusevs neriskē, viņš zina, ka stājā viņa pretinieks ir ļoti bīstams. Nu, redzam, spēcīgs sitiens lietuviešu sportista izpildījumā. Jā, nu, Gusevs ir, kā jau teicu, viņš ir nakauta meistars, abas iepriekšējās 2 cīņas viņš ir uzvarējis. Ar nakautu. Šobrīd pasaules reitingā viņš ir top 100. Atviņas Eiropas arī reitingā. Gusevs ir top 100. Nu, tiesa lietuvietis ir ārpus 400. Bet nu, tas cits tās reitings, kā jau vienmēr es teicu, reitingi ļoti subjektīvs iedziens. Un šeit labi Gusevs iet kājās, bet redzējiet, lai Gusevs jau būtu sen jau nomets savu pretinieku zemē, bet lietuvietis izdarīja to, ko it kā nedrīkst darīt, ieķerās, teiksim tā, trosēs. To pamanīja, bet nu ne īpaši laicīgi, tāds Rimkevičs. Un izdarīja aizrādījumu. Gusevs tagad cīnās par pozīciju, cenšās tikt laukā no, teiksim tā, satvēriena. Lietuvietis mēģināja, redzat, lietuvietim ļoti garas kājas, viņš spēja atgrūst savu pretinieku. Nu, bet Gusevs kā mašīna, kā tanks metās virsū, cīnās par pozīciju. Un jā, nu šeit izlaiž citiens Vitautas Sadauskas. Bet Vitautas ir ļoti spēcīga galva. Kā jau teicu, iepriekš viņš raizdīja šeit cīņas. Visi zaudējumi tikai pēc punktiem. Cīnījies ar daudziem patiešām vadošiem sportistiem, MMA sportistiem. Vitautas tā kā mājās pludumlē guļi. Bet nu, šeit viņš vienkārši atpūšās un cenšās saprast, ko darīt, jo Gusevs arī zina, ko šādās epizodēs darīt. Ja nu, ja bām, izlaiž, labi. Nu, Gusevam, manuprāt, kas šobrīd bija jāpadara, jāpaiet nedaudz maliņā un jāgan, kad piecelsies, jo tiesas aizrādīja Vitautasam, ka tā nedrīkst darīt, bet nu, okej. Turpinam cīņu, pirmais rauns.
šajā nu, Vitautas iet virsū, bet nu, ko darīs Gusars? Gusars, domāju, darīs tieši tā kā iepriekšējā pozīcijā epizodē, viņam jāmet zemē. Šeit uz giljotīnu noķēris savu pretinieku Vitautas Sadauskas, bet šeit ir grūti no šīs pozīcijas, kaut gan arī Vitautas ir garāks, viņam viņš teoretiski varētu mēģināt žaukt, bet Gusars ir pietiekam tūlu, tas nozīmē to, ka nu, no, nu, teiksim, tā iemidzinā no šīs pozīcijas ir principā neiespējami. Un šeit izdabūja ārā savu galvu Gusevs. Gusevs turpina presingot, bet nu Gusevam jātiek ārā. Viņam jādabūt galvu ārā un tad viņš varēs strādāt tā, kā viņš to ir ieplānojis. Jo pagaidām nekas īsti neizdara. Izlaist sitiens ar celi. Vitautas ļoti atkal sportisti ir zemē. Vadošo pozīciju ieņēmis Vladislavs Gusevs, Latvijas sportists, 18 gadus vecais Sevarš klubu pārstāvs. Sevarš šis ir viens no populārākiem MMA klubiem Latvijā, varbūt pat arī viens no labākiem, tāpēc teikšu, varbūt izvēlēšamies vārdu populārākais, viens no populārākiem, jo labākais, nu grūti būtu to izvērtēt, jo manā skatījumā vispār, oj, kā izlaidu sitiens Vitautas Sadauskas, bet tik un tā cienīgi turās kājās. Ja nu redzam, bam, vēl, Vitautas izlaiž. Vairāku sitienu sēri izlaiž, bet Vitautas vien nav. Atkal zemē, pēc sitienas zemē. Bet nu šeit tiesas iejauksies, jo sportis gan izskita ārā no ringa, bet abi piesaut kājās un turpināt. Atkal izlaiž Vitautas. Vitautas bezbailīgi iet vienalga izlaiž, bet Vitautas turpina iet virsū. Nu, paguris ir Gusevs, Latvijas sportis. O, bet Gusevs arī izlaiž. Gusevs izlaid. Vēl izlaidot celi, redzēt, kas par sitienu, kādu izlaid Gusevs. Kas tur bija? Viss? Nē, te ir aizrādījums. Šeit ir aizrādījums. Šeit ir aizrādījums. Tāpēc, kad ir tā, kad ja ir trešā, teiksim, te trešais punkts zemē, nu, teiksim, četri punkti jābūt, ja ir uz abiem ceļiem, ir pretnieks zemē nedrīkst sist. Tas tika atrināts tieši pirms šī pasākuma, jo iepriekš šīs organizācijas Freon noteikumu atļautos saucamās soka. Oi, kādu sitienu izlaida! Vadisavs Gusevs, salima, bet jebkurā gadījumā neapjuka, gāja virsū, šeit ir, nu, tas, bet ir. Un diemžēl Gusevs piedzīvo savus karjeras pirmo zaudējumu. It kā viss likās, viss bija labi, izlaidz sitienu kā salīmu. Bet tik un tā viņš neapjūk gāja virsū, bet laikam tas nakdaudz bija pietiekam spēcīgs. Gusevs nepaspēja atjaunoties un līdz ar to domāšana bija palielināta savai. Šeit redzēsim atkārtojumu, kurā Gusevs tik BAM! Šeit noķer Vitautas Sadauskas Gusevs uz pretsitienu. Un šeit ir tikai laika jautājums. Vitautas Sadauskas sāķē rokas un pielieto žņaukšanas paņēmienu, izcīna savu karjeras pirmo uzvaru, sagādājot Gusevam savukārt karjeras pirmo zaudējumu. Jā, nu tāda vēsturis brīdis priekš abiem šiem sportistiem. Vitautas, protams, priecājas, redzēja, nu visu raundu garumā Vitautas izlaida ļoti daudz sitienus,